Re! Viss ēters ir te! Šajās dienās ar trim koncertiem Dailes teātrī Jānis Šipkēvits svin savu 40. Dzimšanas dienu. Pašam māksliniekam tas ir emocionāli saviļņojoši, viņš to sauc par savas dzīves lielāko notikumu. Protams, tā bija tāda kā tikšanās ar tādu plašāku ģimeni, kura man ir un kuras jūtu. Un man ir ļoti silta sajūta to apzināties, ka mēs esam kopā caur tādu mūzikas diedziņu mēs visu laiku. Skatītāji ar sajūsmu un ovācijām uzņēma koncertu, kurā izskanēja gan mūzika no Šipkēvica jaunākā albuma Apgaismo mani, gan jau zināmi hiti kopā ar vairākiem viesiem. Man šķiet, ka Latvija var tikai lepoties ar tādu līmeņu mākslinieku. Burvīgas vārdu spēles, skaista mūzika. Tiešām viens vienīgs baudījums. Protams, ka Jānis arī augot muzikāli mainās. Un, man patīk tas, ko es to dzirdu jauno Jāni. Arī visu to kosmosu ceļu, ar kur es pats esmu arī kopā audzis. Un, protams, instrumenti. Nu, ko te daudz var teikt? Nu, burvīgas koncerts. Paldies Jānim! Uz skatuves kāp arī Šipkēvica tuvākie un ilglaicīgākie mūzikas draugi – grupa Kosmos. Es teicu, ka tas mūsu kopā pavadītais laiks, tā ir bijusi tāda Kosmos universitāte savu veidu. Mēs esam izgājuši, tādu 8 gadu kursu, tādu pamatīgu, visādās gan muzikālās, gan skatuviskās, gan sadzīviskās, gan visādu citādu vērtību un visādu lietu ziņā. Un es nezinu, kāds atzīmes, kurš ir saņēmis beigās, bet man liekas, tas ko Šipsī dara, viņš ir daudz ko sevī no tā paņēmis. Arī pēc koncerta fani uzkavējās, lai apsveiktu mākslinieku dzimšanas dienā, bet ko viņš pats sev novēlētu? Es novēlētu sev nebaidīties no savām idejām un priecāties par to, cik man ir labi draugi un vairāk būt mājās. Šipī, daudz laimes dzimšanas dienā. Citu, jā, izmantojot gadījumu, Šipī, mēs tev sveicam no sirds savā tavā 40 gadu jubilejā un 3 dienās. Audzi liels un stiprs, un kā teikt, lai gadu nasta plecus saliekt var, bet sirds tā mūžam jauna palikt arī vēl vara, jā. Daudz balto dieniņu laimiņā dodi, diženi raženi dzīvojoti, diženi raženi mīlējoti. Vēlot muzikāli un radoši piepildītu laiku, sveicieniem pievienojas arī Anete Ašmane Vilsone, Oto Elts, Latvijas televīzija.